Sveicināti visi Ventspilnieki, sveicināti visā Latvijā. Šobrīd jūs uzmanībai Kurzemes televīzija no Ventspils studijā Gonda Pūrniece un uzreiz jāsaka, ka šobrīd Ventspils ir otrajā vietā saslimstībā ar COVID-19 starp Latvijas lielajām pilsētām. Jau tradicionāli iknedēļas preses konferencē Ventspils pilsētas domas priekšādātāja vietnieks sāka ar tādu tēmu, kas šobrīd ir aktuāla visā pasaulē un arī pēdējo dienu laikā īpašu uzmanību raisoši Ventspils pilsētā. Uz vispārējā fonda saslimstība Latvijā ar COVID-19 ir nedaudz mazinājusies, tas skaidrojams ar lockdown ieviešanu. Ventspils pilsētā ir viens no augstākajiem saslimstības rādītājiem valstī. Ja mēs skatāmies šo tabulu, kas ir sagatavot par 14 dienu kumulatīvo saslimstību Latvijas teritorijā, tad mēs redzam, ka Ventspils pilsēta ir trešā vietā no beigām, varētu teikt, saslimstības ziņā. Dati uz 8. novembri ir tādi, ka Ventspils starp pilsētām ierindojās otrajā vietā, pirmajā vietā – Daugavpils. Latvijā vidējais saslimstības rādītājs uz 100 tūkstošiem ir 1521, Ventspilī 1900. Lai spētu tikt galā ar COVID-19 pacientu pieplūdumu, Ventspils slimnīcā ir apvienojis traumatoloģijas ar ķirurģijas nodaļām. Savukārt ķirurģijas nodaļas telpas tika pielāgotas COVID-19 pacientu ārstēšanai, tādējādi izveidojot 18 papildus gultas vietas. Tagad slimnīcā ir 5 nodaļas, kas pielāgotas COVID-19 pacientu ārstēšanai. Uz 9. novembri slimnīcā ārstējas 43 pacienti. Pēdējā diennaktī uzņemti 3 pacienti, 9 izrakstīti. COVID-19 testus Ventspilī ir iespēja nodot 3 vietās – centrālajā, Gulbja un Biora laboratorijās. Šīs laboratorijas patiesībā ar savu jaudu netiek galā. Šobrīd veidojās rindas. Ja cilvēks pazana un piesakās uz analīzēm, tad viņam šo datumu nosaka pēc 3, 4, pat 5 dienām, kas noteikti nav pieņemami. Un tad cilvēki mēģina atrisināt to problēmu un mēģina atrast kaut kāds cits variants, izmantojot blakus esošās pilsētas, brauc uz Talsiem, brauc uz Kuldīgu, kur varbūt šīs rindas uz šiem izmeklējumiem ir mazākas. Un tur viņi ātrāk tiek klāti, bet tas nav pareizi. Un tad es arī uzdevu jautājumu slimnīcas vadītājiem, vai viņi domā tomēr arī pie sevim šīs analīzes uzsākt veikt. Viņi saka, jā, ka viņi ir šobrīd saruna procesā ar ministriju. Lai nodrošinātu testēšanu, nepieciešams iegādāties speciālu aprīkojumu un saņemt valsts kvotas, lai pacientiem pašiem nebūtu jāmaksā par analīzes veikšanu. Atgādinām, ka labākais veids, kā pasargāt sevi no šīs slimības un to sekām, ir vakcinācija. Vakcinācijas centrs Ventspilī atrodas Cirnavu ielā 14. Oktobrī Ventspilī vakcinējušies ir 5890 cilvēki. Ventspils izglītības pārvalde izplatījusi paziņojumu, ka vecuma grupai no 4. Līdz 12. Klasēm pagarinās attālināto mācīšanos līdz 17. Novembrim. Lēmumu atbalstījusi arī Ventspils krīzes vadības darba grupa. 1. Līdz 3. Klašu skolēnu laika posmā no 15. Līdz 17. Novembrim turpinās klātienes mācības. Šajā laikā skolās ieviests arī testēšanas izmaiņas. Šonedēļ 4. 12. Klašu skolēniem paredzēts pūļa tests, bet tas netiks veikts. Tādējādi izvairoties no nepieciešamības skolēniem ierasties skolā, radot papildus inficēšanos. Valsts plāno novembrī uzsākt jaunu skolēnu testēšanas metodi – COVID-19 antigēna paštesti ar pūļa kociņu metodi. Šādi paštestu komplekti tiks izdalīti skolēniem, kuri to pieaugušo klātbūtnē varēs veikt individuāli un rezultātu uzzināt 15 minūšu laikā. Ja individuālais antigēna paštests būs pozitīvs, tad par to paziņos skolēm un būs jānodot tests laboratorijā. Ar negatīvu testu skolēns var doties uz skolu. Paštests būs vajadzīgs, lai atsāktu mācības klātienē 22. novembrī. Tātad novembrī visiem 1. Līdz 12. Klašu skolēniem būs šādi antigēna paštesti. Par to saņemšanas un lietošanas kārtības skolas visus informēs e-klases sistēmā. Šobrīd Ventspils pedagogu vakcinācijas aptvere skolās ir 97%, bet bērnu dārzos 91%. Tomēr arī vakcinētiem pedagogiem kontaktpersonām ir jādodas karantīnā. Viena no Ventspils poliklīnas medicīnas iestādes filiālēm ir arī Kuldīgas ielas doktorāts. Tajā primāri tiek nodrošināt ģimenes ārsta aprūpe pacientiem.
Jau vairāk kārt esam stāstījuši, ka pēdējo 3 gadu laikā doktorātā ir veikts arī būtisks infrastruktūras uzlabošanas darbi. Ventspils poliklinika 2019. Gada uzsāka īstenot Eiropas reģionālas attīstības fonda projektu. Projekta mērķis bija uzlabot primāras veselības aprūpas pakalpojumā pieejamību, uzlabot infrastruktūru 5 ģimenes ārstu praksēm. 4 no ārstu praksēm atrodas Ventspils poliklinikas telpās Raiņa ielā 6, savukārt 1 Kuldīgas ielā 110. Šajā doktorātā pacientus pieņem 2 ģimenes ārsti – Madara Bula un Gundega Rūtenberga. Telpas ir nelielas, un nu jau pateicoties vairāk gadu garumā veiktajiem uzlabojumiem, ir ieguvušas pavisam jaunu vidi. Ir nomainītas medicīniskas ierīces, iegādātas jaunas, mūsdienu prasībām atbilstošas. Ir arī aprīkots Kuldīgas ielas procedūra kabinets, ir atjaunots visam atjaunots aprīkojums. Ir iegādātas jaunas mēbeles, jaunas ledeskapes vakcīnu uzglabāšanai, jaunas elektrokardiogrāfs, jauna svara ir integrēta auguma meritāju. Bet šogad, kā es jau minēju, projekta īstenošana beigusies. Kopumā no projekta izmaksām 85% finansē Eiropas reģionālās attīstības fonds, 9% valsts un 6% finansē Ventspils poliklinika. Šis projekts nu jau ir pilnībā noslēdzies. Poliklinikas vadība strādā pie tā, lai arī turpmāk spētu piesaistīt ERAF finansējumu medicīnas iestāžu uzlabošanai. Tikmēr atgādinam, ka aizvien valstī ir noteikti stingri ierobežojumi. Tas nozīmē, ka ģimenes ārstus un jebkādus citas medicīnas pakalpojumus ir iespējas saņemt tikai ar iepriekšēju pierakstu. Kurzemes televīzija, pārstāvot Ventspilnieku intereses, mēģina skaidrot, kāpēc Valsts reģionālās attīstības ministrija tik mērtiecīgi tomēr dodas reģionālās reformas virzienā, ja ne tikai Ventspils pašvaldība un Ventspils novada pašvaldība, bet arī tepat kaimiņu Liepājā, Jelgavā un vēl tālāk Daugavpilī iebilst pret šādu novadu un pilsētu apvienošanu. Skaidrosim sižetā. Kā jau Kurzemes televīzija informē iepriekš, Ventspils valstpilsētas oktobra domas sēdē un arī Ventspils novada domas sēdē vairākums deputātu nobalsoši pret reģionālo reformu un Ventspils pilsētas un novada apvienošanu. Es zinu, ka sociālās aptaujas ir veikts gan novadā, gan pilsētā, kuras arī pārsvarā norāda uz to, ka cilvēki ir pret šo procesu. Jā. Tā kā neredzam teiksim, iemeslu un vajadzību šobrīd jautājumu stādīt tādu, lai pilsēta ar novadu apvienotos, jo katram ir savs intereses, katram ir savu mērķi. Neatbalstot ieceru par jaunas administratīvas teritorijas izveidošanu, Ventspils vietvar aicina Saeimas administratīvu teritoriālās reformas komisiju ierosināt Ventspils valstpilsētas un Ventspils novada iedzīvotāju aptauju un organizēt referendumu par Ventspils administratīvās teritorijas saglabāšanu. Man svarīgi, ka tik ir, kur dīvadu un siltums ir. Nē? Nē. Nu, bet kas tad ir tas, kāpēc nē? Nu, kāpēc? Jā, mums to tik labi, un viņiem ir lieli paradici, es zinu, rajonam un šaškam. Mums ir tā padi laba mūsu deputātiem un mūsu Ventspilu. Kāpēc mums kaut ko vajadzētu pielikt klāt? Tas būs tikai paslikt. Nu, protams, ka tas būs paslikt. Jūs jādomā, ka par to... Pa tiem cilvēkiem, pa tiem parādiem un pa visu. Viņi paši jau nav uz mieru, cik es vispār klausos un lasu. Ko šajā situācijā darīt, ja valsts vienoti soļo reformas virzienā? Vietvalži gan pilsētā, gan novadā aicina 13. Saeimas deputātus iesniegt pretenzijas Saeimas administratīvu teritoriālās reformas komisijai otrajam lasījumam, kur ir likumprojekts par Ventspils un Ventspils novada teritorijas statusu un aicināt to saglabāt. Te gan jāsaka, ka Ventspils nav vienīgie. Latvijā ir 5 novadi, kuros nav sava spēcīga administratīva ekonomiska centra. Tāda nav Liepājas pusē, Rēzeknē, bet visteidzamāk jautājums esot jārisina Jelgavā un Daugavpilī. Iespējams, ka būs tādi novadi un pilsēti, kas gribēs nu, tā kā precēties. Jā. Nu, bet nu, mūsu gadījumā neviens, ne otrs negrib, bet mūsu grib saprecināt. Valsts reģionālās attīstības ministrijā skaidro šādi. Mēs redzam, un ir mums jau kā tad ir divi piemēri, kur gan Valmiera, gan Jēkabpils apvienojās, mēs redzam pozitīvas tendences no šīm teiksim, apvienošanās gadījumiem. Tā kā, nu, tajā nevajag saskatīt traģēdiju un arī valsts
nevis valsts kontrole, bet satversmes tiesa izvērtējot vairāk pašvaldības sūdzību, tieši norādīja, ka būtībā ilgtermiņā pašvaldība, kurā nav attīstības centra, nav ilgspējīga un būtībā valstī būtu jāveic kādas izmaiņas šajā sakarā. Tāpēc arī saimā šis jautājums atgriezies otrajā, kas attiecas diskusijām. Un Ventspils nodam pēc visiem pētījumiem cita attīstības centra nav kā Ventspils pilsēta. Ventspils pašvaldības doma uzskata, ka Ventspils ņemot vērā tās nozīmes starptautiskajā un nacionālajā līmenī, nav ietverama vienotā sistēmā ar Ventspils novadu. Ventspils maksā lielas iemaksas Latvijas novada izlīdzināšanas fondā, bet Ventspils novads atsevišķos jautājumos tiek dotēts no valsts. Vai nebūs tā, ka Ventspils kopējie rādītāji kritīsies? Ventspilī tad būs tāda lielāka slodze, lai tiktu galā ar šo milzīgo novada teritoriju. Nav noslēpums, ka teritorija ir ļoti liela un ļoti maz apdzīvota. Jā, piekrītams. Bet mums skaidrs viens, ka viens pats Ventspils novads arī nevar šīs funkcijas ilgstoši izpildīt, kāds piedāvājums cits. Tuvākais nākamais attīstības centrs ir Talsi. Novada deputāti uzskata, ka Latvijas likumdošana garantē iedzīvotājiem samērīgu pārstāvniecību pašvaldības vadībā, un Ventspils pilsētas deputātiem varētu būt neiespējami iedziļināties visu 12 pagastu problēmās. Bez tam komunālās saimniecības izmaksas, vienoti ūdens piegādes pakalpojumi un citi praktiski aspekti šobrīd grūti iedomājami kā vesels veselums, ņemot vērā Ventspils novada teritoriju. Tomēr Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā skaidro, ka valsts budžetā ar dotācijām summas pārliekot no kabatas uz kabatu, kopumā valsts saglabā ekonomiku ar mīnusa zīmi. Iedzīvotāju skaits katru gadu mums sarūk un skaidrs, ka pie tāda iedzīvotāju skaita praktiski nevar pilnvērtīgi bez valsts dotācijām veikt šos pašvaldības pakalpojumus. Un tāpēc noteikti vispār administrīva teritoriālā reforma un Un, protams, kad mūsu skatījumā, tā kā Ventspils pilsēta ir administrācija, Ventspils norina administrācija, viņas laika gaidā būtu jāpieno, jāizvedo viena spēcīga administrācija, kas kopā šo teritoriju pārvalda. Šodien saņemtais ministrijas skaidrojums definējums īsi. Ventspils pašpietiekamība nerisina situāciju novadā, tāpēc lēmumi par apvienošanu jāpieņem ātri jau līdz nākamajām pašvaldību vēlēšanām. Tas šodienai viss mēs ar jums tiksimies ceturtdien Lāčplēša dienā. Šobrīd, kā zināms, tāda masveida pulcēšanās nav atļauta, tomēr nolikt ziedus gan pie Baltā krusta, gan pie nezināmā karēvja kapa vai pie piemiņas strēles ir iespējams, bet vakarā no 6 līdz 7.45 varat doties ar ģimeni pastaigā pa Reņķu dārzu, kur tiks veidota tradicionālā ugunszīme. Bez tam Lāčplēša dienā mēs iedzinām svecītes katrs savā logā. Uz tikšanos! Atceramies, ka šobrīd arī var pieteikties fotokonkursā par tēmu Mazulis sagaida zelta rudenu Ventspilī. Tas jau notiek vairākus gadus un tiek uzskatīts kā iniciatīva pašvaldības programma Ventspils Mazulim draudzīga pilsēta ietveros. Fotogrāfijas, kurās bērniņš ir ne vecāks par 3 gadiem, jāiesniedz digitāli, nosūtot uz e-pasta adresi mazulis@ventspils.lv.